Šajā brīdī mēs turpinam no ar kādu gan vecākiem, gan bērniem būtisku tematu, jo mācību gads sācies, bet daļai bērnu šis laiks ir nevis priecīgs un gaidīts notikums, bet ļoti satrauc pašlaik brīdis. Un tas ir saistīts ar vardarbību un mobingu, ko viņi izjūt skolā no saviem vienaudžiem. Jā, vasara ir beigusies un viss sāks no gala. Kā vecākiem atpazīt mobingu, kur meklējam tā iemeslu un kā šo situāciju risināt? To redzēsiet Ulda Birziņa sižetā. Mobings ir viens no psiholoģiskā terora veidiem. Tas var izpausties gan kā regulāra fiziska aizskaršana, vārdiska pazemošana vai kādas personas izstumšana no grupas. Nereti bērni vecākiem noklusē par problēmām skolā. Pazīmes, ka kaut kas nav kārtībā, varētu būt šādas. Ja mēs esam vērīgi vecāki, ja mēs tā kā redzam, kad bērns negrib iet uz skolu, vai viņam ir pazūd vai bojātas mantas, vai viņam ir kādi neizskaidrojami zilumi vai kaut kādas tādas fiziskas jau, skrambas, kur mēs tā kā nesaprotam, no kā viņas radušās, mums jebkurā gadījumā mums noteikti ir vienkārši jebkuras izmaiņas pamanot jābūt tādiem vērīgiem un jānoskaidro, kas tad ir noticis. Mobinga saknes gan tiem, kuri no tā cieš, gan tiem, kuri ar to nodarbojas, meklējams ģimenē, skaidro profesora Gunta Ancāne. Bērns, kurš audz cieņpilnās attiecībās balstītā ģimenē, kurš vienmēr tiek iedrošināts uzslavēts, nekad neļaus sev darīt pāri. Tā ir milzīga trauma, ja bērns pastāvīgi un regulāri tiek noniecināts, kaunināts, biedēts, vainots. Tādos apstākļos laba pašcieņa izveidoties nevar. Un tas nozīmē, ka tāds bērns ir pakļauts mobingam vai pāri darījumiem jebkurā vietā. Vai arī tieši otrādi, ja ģimenē viss ir kārtībā, tad cilvēkam nav ne mazākās vēlēšanās darīt otram pāri. Viena lieta, ko ļoti gribētos novēlēt vecākiem, mazāk likt savas bailes uz saviem bērniem. Un vairāk bērniem dot tādas jūtas kā uzticību, kā pārliecību, ka viņi spēs tikt galā ar sarežģītām dzīves situācijām. Iedrošināt, slavēt. Ja tomēr situācija skolā nonākos līdz mobingam, tad atrisināt pašspēkiem to būs sarežģīti. Bieži vien palīdzību pie speciālista ir jāmeklē gan cietušiem, gan mobinga veicējiem. Liela nozīme ir skolas personālam, kam konflikts vajadzētu novērst jau pašos pirmsākumos. Ja skola neiesaistās, tad ir pamats vērsties pēc palīdzības Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā. Noteikti var zvanīt arī uz bērnu pusaudžu uzticības tālruni bez maksas 116111, kur runāt par šo situāciju vai arī konsultēties arī bērnu tiesību inspektoriem. Viena no lielākajām kļūdām, ko vecāki mēdz pieļaut, ir paļauties, ka bērni paši tiks galā. Visbiežāk netiks. Ir gadījumi, kad skolai un vecākiem, nepievēršot pienācīgu uzmanību, mobingā iesaistīta visa klase. Jo saulaicīgāk problēma tiek pamanīta, jo lielākas iespējas to būs atrisināt. Ulds Birziņš, Alvas Balodis, Latvijas televīzija.